vai arī čatā. Un čatā arī mans kolēģis Jānis Arksējos, kurš palīdzēs atbildēt uz dažādiem jautājumiem, ja jums ir, kamēr es runāju. Un tad šodien būs, mums ir arī viesis, Robotikas, kurš tad noradīs vairāk praktisko daļu. Tā daļa būs angļu valodā, bet mēs tad sapratīsim, vai vajag nodrošināt uzreiz tulkojumu pēc katra tā kā slaida vai teksta, vai arī mēs rakstīsim atšķirībā, cik no jums daudziem vajadzēs šo te tulkojumu, cik viņš ir pasaules eksperts, tad, protams, viņš ir angļu valodā. Bet, jā, tad iepazīsimies, es esmu Vātara, es pārstāvu Robo skolu, un tad es sākšu nelielu ievadu, kā es minēju, no sākuma es nedaudz pastāstīšu par to, par dažādiem robotikas elementiem mācību vielu apguvē un arī dažādiem vecuma posmiem, tādu nelielu ievadu, un tad jau došu vārdu Robertam, kurš tad būs vairāk pastāstījis to praktisko daļu, viņa pieredzi, viņam ir vairāk nekā 10 gadu pieredze tieši izglītības nozarē, bet pirms tam viņš ir 30 gadus strādājis robotiku kā tādu, apmācījis 30 pasaules valstīs skolotājus un palīdzējis uzsākt darbību. Līdz ar to viņam tiešām tāds ļoti liela pieredze. Viņš iepriekš strādājis arī ar LEGO Education, un šobrīd viņš strādā ar Shape Robotics, ar to mazo robotiņu, kas ir sēnā. Un, jā. Tā kā droši, ja ir jautājumi, uzdodiet čatā, paceļiet roku, un tad sāksim. Tātad, sākumā tad robotika būtībā ir viens no tādiem labākajiem veidiem, kā attīstīt dažādu problēmu risināšanu. Tas ir veids, kā bērni var uzreiz redzēt, ko viņi dara, kā viņi to izdara, izprast dažādus jēdzienus, testēt. Es skatījos, ka ļoti daudz no jums ir no robotikas pulciņiem un no programmēšanas un datorikas. Līdz ar to es pieņemu, jums jau arī pašiem ir pirmās rokas pieredze šādām lietām. Bet līdz ar to robotika tāpēc bieži vien izmanto arī mācību iestādēs un speciāli izveidot robotiku, kas ir domāta gan tikai pulciņiem, bet arī dažādu stundu apgūšanai. Un tāpēc pēc tam arī parādīs vairākus piemērus no dažādām mācību vielām un stundām, kā tas tiek izmantots un kādi no tiem ir labumi. Ja mēs skatāmies no tādiem ieguvumiem, kāpēc izmantot robotiku skolās, tad, protams, viens ir tas, ka skolnieks strādā komandās un tas veicina komandu darbu, uzlabo komunikācijas. Arī mēs dodoties uz dažādām demonstrācijām. Viena no lietām, ko mēs darām, ir vedam stundas klasēm, un tad mēs viņiem dodam uzdevumus sadalot par komandām, un tad viņi strādā līdz 5 cilvēku grupās, kur viņi tad saliek kopā gan robotiku, gan izdomā, kā pabeigt šo uzdevumu. Saliek robotiku, saprogrammē un strādā kā vienota komanda. Protams, nevienmēr tas izdodas atšķirībā no bērnu, pašiem bērniem un viņu ir introverti vai ekstraverti, tās komandas ir dažādas, bet būtībā tas ļoti labi strādā, kad viņi sanāk kopā, sadala darbus un strādā patstāvīgi jau ar norādēm. Tāpat tas arī dod iespēju iekļaujošai mācībai, jo mācīšanās veidam, jo bērniem ir dažādi attīstības līmeņi, ko jūs noteikti labāk zināt par mani, un attiecīgi šīs lielākoties visas mācības robotika var pielāgot dažādiem līmeņiem un dažādiem tempiem, lai viņi varētu apgūt lietas savā laika posmā. Tas, protams, arī rada entuziasmu, ka tu redzi taisi. Mēs arī vakardien bijām vienā skolā, un bērni, kuri pabeidz ātrāk, viņi jau sāka vadīt robotus. Un lielākus robotus pārtaisīt, viņus darīt jaunas, paši meklēt, kā uztaisīt jaunas lietas un darīt, un tas viņus ievilina iekšā vairāk šajā tādās eksaktajā zinātnēs un STEMā, un rada šo te entuziasmu par to, ko ar to var izdarīt. Un no tāda praktiska viedokļa savādāk tas viss izklausās tāds ļoti abstrakts. Ir sevišķi, protams, ir tie bērni, kuri jau ir noslēgušies to, kas jau zina, ka viņi to darīs, bet ir pietiekoši daudzi, kas ir uz sliekļa, kas mēģina saprast, vai viņiem tas interesē vai ne, un liekas, ka tas ir kaut kas ļoti sarežģīts, grūti apgūstams un viņiem piemērots, vai patiesībā tas var arī tā nebūt. Tāpat tas ļoti veicina arī kritisko domāšanu, un kas labāk arī iedrošina mācīties no kļūdām, ka viņi saprot, ka kļūda ir tikai daļa no procesa, kādā veidā to darīt un apgūt šīs te vielas. Tad, skatoties par to, kāda ir tā robotikas pārsvarā tas sadalījums pa
izglītības līmeņiem, tad es zinu, ka ir arī kaut kādi bērnu dārzi pieslēgušies. Bērnu dārzos tas ir diezgan viegli, pārsvarā viņiem ir tiešām ne bez ekrāna ierīces, kur viņi mācās pirmos konceptus par virzienu valodu, par secīgumu un programmēšanas pamatus. Un to būtībā var piesaistīt kurām nodarbībām. Bieži vien arī bērndārzos izmanto robotiku, lai apgūtu arī tādas tēmas kā Ziemassvētkus un Lieldienas tradīcijas par dažādiem dārziem. Viņi vairāk vai mazāk lieto robotu kā spēles elementu, kurš brauc, dara, piedalās aktivitātē. Tad sākumskolā jau ir vairāk pamazināšanas programmēšana, arī var uzsākt atšķirībā no bērnu līmeņa vai nu ar bezekrāna vai jau ar ekrāna, vai ar aplikācijām, vai ar ļoti vienkāršotu scratch versiju vai bloku veidu versiju programmēšanai, bet tādā ļoti jau vairāk vienkāršā līmenī. Primāri tā doma ir apgūt tiešām sākumskolā izpratni par digitālajām ierīcēm, kas bieži vien arī pietrūkst, lai gan jaunieši lieto šīs te ierīces, viņi nemāk viņas lietot jēgpilni. Ļoti daudz viņas ir vienkārši patērē, bet viņi nezina viņu potenciāli īsto un kā viņas pielietot, lai paveiktu kaut ko vairāk. Tāpat sākumskolā vairāk ir mācīšanās rotaļīgā veidā ar aktivitātēm, piesaistot dažādas priekšmetus, arī līdzīgi kā bērndārzā salīdzinoši viegli, jo robotiņš kalpo kā robotiņu izmantošana ir salīdzinoši vieglā līmenī, līdz ar to viņu var piesaistīt ļoti daudziem priekšmetiem. Ejot jau vairāk uz pamatskolu, tad jau, protams, es zinu, ka jūs arī noteikti skolniekiem mācīt jau Scratch vai citu uz blokiem bāzētu programmu. Tad tur tā ideja ir vairāk tiešām arī roboti mācību materiāli, ir vairāk par ikdienas un pasaules problēmu risināšanu, izmantojot šīs dažādās tehnoloģijas, vai tas ir risināt transporta, loģistikas kaut kādas lietas, vai tas ir veidot dažādas prototipus un eksperimentus, lai robots vāktu, darītu, testētu lietas un saprast par digitālo drošību. Un tad vidusskolas līmenī, protams, jau ir programmēšanas valodas. Lielākoties visi roboti, kas ir domāti izglītības iestādēm, iet jau no bezekrāna līdz jau programmēšanas valodām ar domu tādu, kad šiem robotiem ir jāspēj skolai būt diezgan ilgtspējīgiem un noglābt iespējas lielāku auditoriju. Līdz ar to lielākoties visiem robotiem pirmais ir aplikācija, tad ir blokveida programmēšana, lielākoties Scratch vai Scratch bāzēta programmēšana, un tad tālāk jau aiziet atšķirībā no robota veidu, vai no Python vai JavaScript vai C++, un tā ideja tāda, ka programmējot viņi uzreiz var testēt un pārbaudīt savu programmu un veidot dažādus risinājumus. Tad, protams, arī vidusskolā ir vairāk par kiberdrošību, nāk klāt arī, protams, 3D grafikas, printeri, virtuālās realitātes un izpratni par to, jau padzināt izpratni par to, ko darīt ar IT nozarē vai vispār tehnoloģiju nozarēs kā tālāk. Tas ir tāds neliels intro par to, kā pārsvarā lielākoties pasaulē tā robotika iet skolā cauri, bet tas ir tā ļoti, ļoti vispārīgi. Tad tālāk es dotu vārdu Robertam, bet man ir tāds no sākuma jautājums, varbūt jūs varat pacelt roku, kuri saprot angļu valodu. Tīri, lai mēs saprastu, vai labāk ir tulkot pēc katra teikuma, vai arī likt iekšā čatā tulkojumu tajiem skolotājiem, kuriem angļu valoda nav tik zināma. Tā. Un tad pārējiem sanāk, ka nav labi. Skaidrs, tātad tikai pāris skolotājiem ir pietiekoši angļu valodas zināšanas, lai noklausītos. Ok. Jūs arī droši varat ierakstīt čatā, ja jums neatrodas atrakstīt. Ok, tātad pāris. Okay, hi Rob. So I quickly went through everything. So a little bit introduction about you as well. Most of the teachers do not understand English very good. So how we will do it is that you will say something and in a while I will just translate it and after you say it. So that's perfect. Okay. And sorry. Okay. Your mic is off.
No, it's on now. Yeah. And we still don't hear you. You still don't hear me? No. Okay. Dzirdam, we hear you. I hear him. I can hear him. Still, sorry, Rob, your still mic is off. I don't know, you're also... Now you're Yes. muted, Rob. Yeah, can you hear me now, Christian? I can hear you. Perfect. Can everybody else hear? I somehow don't hear you. I'll give you a minute to do that. Sorry, I think it was on my end. Can you hear me now? Yeah. Can you hear me now? Perfect. And is it possible for you to give me screen sharing so I can share the PowerPoint? Yes. That would be really good. Because it's disabled at the moment. Oh, okay. I thought I disabled, but okay. So let's do it. There we go. Perfect. That's perfect. Okay. So hopefully in a moment you should be able to see my screen. Yeah, we do. There we go. That's good. I probably won't put it into the mode of the slideshow just because of being able to move from one screen to another. Mm-hmm. Okay, fantastic. And then, so I'll speak a little bit and then you will translate. Is that okay? Fantastic. Okay. So I'm going to start off by just talking about that statement that I've made up on the screen there about a true classroom robot. And the one thing that I passionately believe about the Fable solution is that we have a solution that can go into every classroom that you want it to go into. Tad Robs sāk ar to, kad viņš nedaudz pastāstīja par šo pirmo slaidu, kad tas, ko viņš tic, ir, kad Fable ir viens no tādiem risinājumiem, kurš var atrasties jebkurā klasē. Okay, I say that because I have been working in robotics now for the last 31 years. And here are the products that I have used in my career so far. Over a dozen different robots that I have taught with, or I have worked with teachers for them to work in their classrooms. Jā, tad Robs to saka tāpēc, ka viņš ir strādājis vairāk nekā 31 gadu, kā izrādās robotikā, un šie ir tie produkti, ar ko viņš ir strādājis šajā visā laikā, tos arī apmācot skolotājus un uzsākšanai. And all of this experience has led me to shape robotics and the two robots that we are going to talk about today. Un visa šī pieredze viņu ir novedusi līdz shape robotics un diviem robotiem, ko viņš arī parādīs caur piemēriem šodien. Un pastāstīs. Although this is a younger picture, this is just an overview of my experience in robotics. I've been a teacher at both primary and secondary, as well as working for many robotic companies. Jā, bildē var redzēt Robu jaunāku. Bet tā ir būtībā viņa izklāsts par viņu pieredzi. Viņš ir bijis skolotājs gan sākuma skolā, gan pamatskolā un strādājis arī ar vairākiem plaši zināmiem robotikas izstrādātājiem. And I have a little bit more hair then. I don't have as much hair now. Un viņš ir vairāk mati bijuši. And I just want to start with this picture because many teachers ask me about the importance of robotics and coding. And I think this picture really does highlight the change in the working environment we live in now. And this is a picture of 10 years of a news company using a cameraman and a helicopter, and then only a couple of years ago using a drone. Un viņam patīk iesākt šo bildi, jo tas parāda to, kāpēc robotika un programmēšana tik ļoti nepieciešama mūsdienās. Bildēm ir 10 gadu starpība, bet tas parāda to, kā 10 gadus atpakaļ cilvēki ziņu komandas filmē un kā viņi to dara tagad. Un tā ir tāda salīdzinoši jau plaši zināma sfēra, kurā jau pielieto robotiku vairāk nekā
nekā... And with the statistic here of nearly half of all jobs within a decade being automated, the importance for us as teachers to prepare our children using robotics as a medium to help children learn, for example, coding. Un var arī šeit redzēt, ka vairāk nekā gandrīz puse darbu tiks automatizēta, kas nozīmē, ka skolniekiem būs jāspēj programmēt, izmantojot robotiku arī. And that is one of the things we want to do at Shape Robotics, is help children be prepared for leaving school and going out and getting jobs in the future. Un tā ir arī viena lieta, ko Shape Robotics ir viņu mērķis, ir sagatavot bērnus un jauniešus tam, lai viņi nākotnē spētu dabūt darba vietas, kas arī By the way, I will skip slides, but you have the whole presentation, and I'm sure it will be sent on to you for reference as well. Viņš izlaidīs varbūt dažus slaidus, šobrīd te ir vairāk, bet mēs jau pirms tam nosūtījām slaidus, bet te papildināt, un es arī pēc tam nosūtīšu slaidus latviešu valodā jums visiem, lai jūs varat viņus izpētīt. And here is Fable then. I just want to introduce Fable to you very quickly. And Fable is what we call a modular robot. Te ir Fables, viņš gribēja ļoti ātri iepazīstināt. Fable ir modulārs robots. And if I go back to this slide here, you will see robots that are either ready built or they are construction kits. Jā, viņš savāc apkārt šo slaidu, lai parādītu to, ka lielākoties pārējie visi roboti ir vai nu viņi ir gatavi, vai arī viņi ir kā konstruktori, kuri ir diezgan ilgi jābūvē. And the problem with ready built robots is you get what you get and you don't have that ability to change that robot. So you have limited creativity. Problēma ar jau gataviem robotiem ir tas, ka jūs saņemat to, kas jau tur ir. Jums nav iespēja viņus īpaši mainīt, un tas līdz ar to ierobežo arī radošanu. And with construction kits, which really did build the reputation of robotics over the last 30 years, the problem you have there is it takes too long to build. Un ar konstrukciju robotiem, kā piemēram LEGO, viņi ir ļoti attīstījušies, bet lielākā viņu problēma ir tas, ka paiet ļoti ilgs laiks, kamēr tiek uzbūvēti. Visticamāk, Latvijā arī lielākoties skolās jau arī lieto tieši LEGO. And I don't know if you can see me talking, but just to show you an example, we say we are a true classroom robot because we can take our pieces out of our box, and the simplest robot can be, using our magnetic system, be constructed in literally 15 seconds. That robot is ready to go. Jā, tas, ko apsveicu, jūs nezinu, vai jūs viņu redzat ekrāniņā pašā maliņā, viņš robots spēja salikt 15 sekundēs jau lietojam. Un viņš darbojās uz magnētiem, kas viņus satur kopā detaļas. And we have two robots in our range. One is a floor robot that drives around, and the other robot is a robot arm. Jā, te ir no Fable, lai izskatātu jūs produktu klāstu, tad viņiem ir divi roboti. Viens robots ir grīdas robots, ar kuru var braukāt, kuram ir riteņi. Otrs robots ir roka, ar kuru tad veikt dažādas funkcijas. Cevišķi, piemēram, robotikā automatizācija. So why do we use Fable? Why am I a big fan of Fable? There are many reasons listed here. The main reason we use robots, well, historically, we have used robots in the classroom, is because it is fun and engaging. Kāpēc sajūsmā par Fable? Viena no lietām, kas arī lielākoties ir bijis vēsturiski, ir tas, ka tas ir salīdzinoši interesanti un arī iesaistoši skolniekiem. We have a modular quick building system. That means we can get our system out of the box, build something and pack it away very, very quickly. Nākamā lieta ir tas, ka tā ir modulāra sistēma, kuru var ātri salikt, kā arī piemērā to var salikt 15 sekundēs, ja braucošu robotu, un arī tikpat ātri viņu var izjaukt un nolikt vietā, kas nozīmē, ka netiek patērēt daudz laiks to.
And then when I do a demonstration of the software in a moment, you will see that we have a unique hub that communicates with our robots, and also that our robots are really robust. And we also have a huge amount of content that is free online for our teachers. Pēc brīdiņa šeit parādīs vairāk par robotu, bet viņu var lietot divās valodās, un tā sistēma ir tiešām tāda ļoti labi lietojama un izturīga un sadarīga vairākām lietām. And I know one of your teachers, I know we've had some questions sent to us, and one of the questions was, where can we use robots? We can use robots in pretty much any lesson, if we want to. Viens no jautājumiem, kas bija iepriekš iesūtīts, bija to, kur varētu lietot robotiku, un tā robota atbilde ir tāda, ka viņi var būtībā lietot jebkurā priekšmenā, bet tas ir attiecīgs, protams, no tā, vai mēs to vēlamies darīt. We see three main ways that robots are used at the moment, and that is in coding, mathematics, and in STEM lessons or STEAM lessons. Šobrīd tā kā no lielākoties roboti tiek izmantot trijās būtībā nodarbēs. Viens ir programmēšana, viens ir matemātika, un tad būtībā arī STEM dažādas lietas, kas Latvijā būtu fizika, ķīmija un tāda tipa. The beauty of our system is, although we're quick to build, with lots of pieces, we can still be very creative and design robots for many different uses. Jā, tas labums ir tāds, ka, lai gan viņi var ātri uzbūvēt, viņiem ir ļoti daudz dažādi gabali, kas nāk klāt, dažādi aksesuāri, kas nozīmē, ka to robotu var uztaisīt ļoti daudz un dažādu. And as you can see, I've got robots that can throw things, draw things, drive around, play football matches. Imagine what the opportunities are endless. Jā, tā ir daži piemēri no tā, kā tas arī izskatās. Robots var mest, viņš var spēlēt futbolu, zīmēt, staigāt, kā var redzēt apakšā. Tās iespējas ir diezgan veselīgas. Okay, so what I'd like to do now is just do a very quick 2-minute demo of the software and how we connect our robot, so people can see how that works. And then I'll show you some curriculum examples if that works as well. Jā. Tad sākumā Robs parādīs nedaudz to software, kā tas viss aiziet kopā, un pēc tam parādīs dažādas nodarbības, kā tiek lietoti robotika, piemēram. Tātad tas ir Fable Blocklī softwares, programmatūras, kā viņš darbojas. Brilliant. Okay, can everybody see the software screen there? Jā. Fantastic. Okay, so how does it work? I'm just taking out of the box. We have two robots, as I said before. We have a robot that drives around on the floor or on the table. And we also have a robot arm. So we have two robots in our product assortment, and they are connected. They're connected via a USB hub that connects to our computer. So I'm just showing you now what our hub looks like. This is our USB hub, and that connects to the computer. And I'm just going to do that now. So I'm just going to lean forward. Hopefully nothing goes wrong. Perfect. It's connected. And what we've got here, I'm just going to turn my screen so you can see. There we go. You can see my hub is lit up and it's nice and colorful, blue color. Yeah. Tātad tas, ko apsveic, ir šeit divi robotu veidi, tad ritošā daļa un tad robotu roka, viņi savienojas ar datoru caur USB portu. Tas, ko viņš ir rokā, ir centrumēzglis, caur ko viņš nosūta robotam, tad attiecīgi šīs pavēles, viņš ietekās konkrētajā krāsā. Krāsas var mainīt, un attiecīgi pēc krāsas arī robots savienojas ar konkrēto krāsas hubu, kāds arī robotam ir iestādīts. And this hub has 6 colors, as you can see. And that means there are 6 channels that I can connect my robot to. Tad centrumezglim ir 6 krāsas, kas nozīmē, ka var savienot 6 dažādus robotus ar šo te vienu centrumezglu, kuriem var nosūtīt pavēles atšķirībā no tās krāsas, kur tajā brīdī ir iestatīta. Un krāsas jābūt vienādām. Robotiņiem arī tāda pat gaisma.
I'm just giving additional information so it's easier for them. That's okay. And when you pick up your robot and you turn your robot on, so my robot is turned on, you'll see it light up, there you go. As long as the color of the robot matches the color of the hub, the robot and the computer connects. So for teachers, it's really easy to manage. Jā, te viņš arī demonstrē to, kā ieslēdzot robotu, attiecīgi, ja robotam krāsa atbilst centrumēs, tad viņi savienojas kopā tajā brīdī un tiek uz robotu nosūtīt. Līdz ar to skolotājiem salīdzinoši viegli arī to visu vadīt, jo uzreiz jau var redzēt, vai kuram centrumēs, kurš robots ir pievienots klāt. So if you look, this is red, my hub is yellow. And if you look at the software screen, it says where it says hub, where my mouse is, it says no modules or no robots have been found. But if I change this to yellow, it then says one has been found. Jā, tā arī var redzēt, viņš demonstrē, ka no sākuma tad robotam bija sarkanā krāsa, modulim centrumēsklam bija dzeltenā krāsa, līdz ar to tajā brīdī, kamēr centrumēs bija no dzeltenajā krāsā, tad ekrāna neparādījās, kad atrast kāds moduls, bet kaut kā pārslēdz uz sarkano, tā uzreiz programma jau atpazina šo te konkrēto robota roku. And as you can see here, every electronic component has a label, and that says 4HM. And on the software, if I click on the I for information, you can see that my 4HM is connected with 50% battery power. Ja, un katrai šī tā kā robota ierīcei ir arī nosaukums, kurš ir uzlīmēts turiens, un attiecīgi piekonektais viņš rādīja, kad robota roka jau var atpazīt ar viņu nosaukumu, tur arī var redzēt bateriju un kāds ir stāvoklis viņam. And how we program, our software is called Fable Blockly. The software is free of charge, downloadable off the various stores. And we also have a face app, which is free as well, which I'll show you later. Jā, šis ir tas, kā programmēt, tā sauc Fable Blockly, viņš ir bez maksas pieejams Rīgas ielākot visos veikalos, tas ir gan iOS ierīcēm, gan arī Microsoft, un ir pieejama arī Fable Face programma, kas ir telefoniem, kas arī ir bez maksas, un to tad nedaudz vēlāk viņš parādīs. So our robot is called here, the robot arm is called the joint module, and if I click on actions, I'm going to make it do something. I'm going to make it move. So I'm going to bring in my move block and I'm going to type in an angle. Now, if I bring this close, you'll see that the two motors I've got an X motor and I have a Y motor. Tas, ko viņš rokā sauc par joint, tā kā locītavu, tā arī tas ir domāts, un attiecīgi viņš parāda, kādā veidā šo te locītavu kusināt, un var ievērot, ka tas pašs locītavs uzzīmēts X un Y, attiecīgi tās ir tās vietas, kur viņi kustās un ko viņam liks darīt. And as I type bring in commands, notice on the right-hand side, we're having Python being generated as well. Jā, kamēr viņš liek iekšā no Scratch bāzes programmu, blakus var redzēt Python kodā jau uzrakstītu programmu, kas palīdz arī skolniekiem labāk apgūt uzreiz vizuāli abas valodas. And I'm just going to get this robot arm to move for you. I'm using the arm and not the driving one because it's easier to show on a web camera. Viņš tad pakustinās robota roku, viņš izmanto roku, tāpēc, ka tas ir nedaudz vieglāk jums parādīt nekā šobrīd braucošo daru. So I'm just going to press play on the top orange play button here. And if you watch my video, you'll see my robot go one way and then go the other way. Jā, viņš nospied starp pogu un tad varēja viņu video redzēt, kā robots pagriež roku pa labi un pa kreisi. One of my favorite activities to give children with the robot arm is the maze activity, where the children have to move a ball around the maze by tilting the motors in different directions. Viena no mīļākajām lietām, ko viņš citiem skolniekiem strādāt, ir izmantojot labirintu, kā jūs redzējāt, augšā bija tāds labirints, kur ir bumbiņi, kur ir jāievieto iekšā, jāizdzen cauri labirintam, kustinot robota roku. And if you look at the programming from a mathematical point of view, we have
angles, degrees, time, whole numbers, decimals, negative numbers and positive numbers. Ja skatās uz programmu no matemātiskā viedokļa, tur ir leņķi, ātrums, darbības pozitīvie un negatīvie skaitļi. Brilliant. Now, I'll bring in my other robot, the floor robot now, because this is another big feature. When children have become really experienced at using these robots, if I turn this one on and I make sure it's yellow, you'll see that it now says 2 modules have been found. So I can now have 2 robots in my software, which means I can build bigger engineering projects. Tagad viņi pievienoja klāt arī rītošo daļu, un kā var redzēt, uzreiz arī atradās programmā var redzēt otru robotu, tas nozīmē, ka šos abus robotus var programmēt vienlaikus, un līdz ar to var izveidot sarežģītākus risinājumus. And this means now when I press play, not only is my robot arm moving, but my floor robot is moving as well. Ja, šobrīd piespiežot play, viņam, kā var redzēt profila video, tad viņam griezās ne tikai roka kustājās, bet arī jau riteņi. And all the time, Python is being generated, and when we're ready, we can click on the Python mode, and we can now start editing into Python as well. Ja, un visu laiku blakus tika ģenerēts Python kods, un tajā brīdī, kad ir gatava nospiest Python pogu, ko viņš izdarīja, un tad jau sākt rakstīt un labot programmu šajā valodā. So we can program in programming blocks, and we can also program with a text-based editor, which happens to be Python here as well. Ja, tad var programmēt gan ar blokiem, gan arī pēc tam pāriet uz Pythonu un turpin apakaļ to darīt. Ka šajā gadījumā ir Pythons, bet ir arī pieejams. The final thing I want to show you with the programming and the robots is our mobile phone app, which can be loaded onto most mobile phones and tablets as well, whether that's iPad or Android. Pēdējā lieta, ko viņš gribēja parādīt ar programmēšanu, ir aplikācija, kas ir Fable Face, kur var nolādēt lielākoties visos telefonos un planšetdatoros. And when I connect, if it's connected successfully, I get these 2 sets of eyes. And these eyes can be programmed as well, because retail robots, have faces because as humans, are still a bit nervous of them. Tātad, ja viņi pieslēdz pareizi, robots savienojas ar arī šo centra mazglu, un tad robotam tad telefonā parādās acis, kuras arī var programmēt. Tas tiek darīts tāpēc, ka lielākoties robotiem joprojām ir tomēr vajadzīga seja un sejas izteiksmes. Mēs tomēr neesam joprojām tik ļoti pieraduši pie nepersonalizētiem robotiem. Kā var redzēt, šobrīd viņš demonstrē dažādas lietas, ko var izdarīt arī ar robotu acīm. Robotu acis arī var uzlikt visu pašam robotam. And as you can see, my robot eyes are changing color and expressions as well. So I'm happy. Robotu acis tad maina krāsu un emocijas. Šobrīd robots, kā var redzēt, ir priecīgs. And what is also really great about our software is now our phone is connected, we can control our robots, or we can take all the data off our phone and use it in our programming. Tad, kad robots savienots ar telefonu, viņu var programmēt un arī paņemt no telefona iegūtos datus un izmantot tālākās. So if you notice in the software, if you notice in the software, it now says 3 modules are found. There's my robot arm, and there's my mobile phone called the Face app. Ja, šobrīd var redzēt, ka ir 3 moduļi pieslēgti, no kuriem viens ir šī aplikācija telefonā. Now, I want you to imagine that my mobile phone is a graph in a maths lesson with 0, 0 being in the middle of the screen. Tagad es vēlos, lai jūs iedomājaties, ka telefons ir daļa no grafika ar 0 vidū ekrānā. And I'm going to take the data from the x-axis on the screen of my mobile phone and the data from the y-axis
and it's going to control my robot arm. Un tagad es paņemšu X asi un Y asi uz telefonu, kā var redzēt, viņš spiež uz šīm te diviem punktiem acīm un kustās robota roka līdzi. And you can now see my robot arm moving with the movement of my finger on my mobile screen. Jā, tad attiecīgi šobrīd var sakot līdzi, kā viņa roka kustās, un robotam arī kustās uz telefona ekrāna, līdz ar to ir iespēja vadīt tad arī no turienes. And in a maths lesson, I can take this data and I can create a graph of it. And you'll see now in the software that there is a graph being created of the data that I'm collecting and using. Un pēc tam var redzēt arī, to var izmantot, lai iegūtu nepieciešamos datus. Var redzēt, ka abajā apakšējā stūrī, pievienojot šo papildus kodu, izveidojas jau grafiks ar kustībām. And I can save this as a CSV file and look at it in Excel and use that data with other robots. Pēc tam šo te var lejupielādēt Excel CSV formātā un lietot tālākai apstrādē un citiem robotiem. And I just want to talk very quickly about one mathematical topic that I show to schools. Viņš vēl ātri pasāstīt par vienu matemātisko tēmu, ko viņš rāda skolā. And this is all about ratios or factors, whichever terminology you use in Latvia. Tad tas ir par faktorāļiem. So if you notice, my phone is doing big movements, but my robot arm is only doing small movements. Kā redzēt, telefons kustās ļoti daudz, bet robota roka salīdzinoši maz. And that is because our motors go from 90 to minus 90, and our accelerometer on our mobile phone only goes from minus 10 to plus 10. Tas ir tāpēc, ka robota roka iet no mīnus 9 līdz 90, kamēr akselerātors telefonā no mīnus 10 līdz plus 10. So if I take my accelerometer data and I multiply it by 9, I can now show children a real life example of using factors in a maths lesson in seconds. Tātad, ja programmā ir iespējams reizināt, attiecīgi šajā gadījumā pareizinot X asas akselerātoru telefonam, ir iespēja parādīt, kā šis te koncepts darbojās dzīvē, kā palielināt akselerāciju un matemātisko darbības veikt. Excuse me. So it's a very simple software to use. You have the choice of block-based programming or Python. But now I just want to show you a few examples of how we can use it in different subject areas. Tātad ļoti viegli lietot, un tagad viņš vēlas parādīt dažādus piemērus no dažādiem priekšmetiem. So if we start with coding, and my maze activity that I pointed out to you earlier, it can be done in many ways at very many different levels of the coding curriculum. Tātad aktivitāte, ko viņš parādīja ar labirintu, var tikt darīt vairākos veidos, atšķirībā, izmantojot dažādas metodas, atšķirībā no sarežģītuma līmeņa nepieciešamības. And if you start off at the top here, that's linear programming, moving on to using sensors, introducing functions. Tātad sākumā viņš parādīja lineāru programmēšanu, pēc tam ir sensoru izmantošana un jau nosacījuma izmantošana. And then moving on to using variables and lists, and finally on to Python. Un jā, beigās ir Pythons un arī variācijas. And that is that can be, so we can use this particular maze activity in an elementary school or even at the top of a high school where they're learning Python. Tā ideja tāda, ka šo aktivitāti var izmantot gan sākumskolās, gan arī pēc tam vidusskolā, atšķirībā no tā, kāda programmēšanas veids ir nepieciešams, lai veiktu. Cik sarežģītu. When we come to mathematics, we can teach almost every mathematic topic up to the age of 14, 15 years of age.
Ja mēs skatāmies no matemātikas, tad var iemācīt gandrīz vai jebkuru matemātikas tēmu aptuveni līdz 14-15 gadu vecumam. And we have a middle school maths pack, as shown here, that looks at measurement, graphs, linear graphs, shape and space, circles, and probability. Jā, un šeit var redzēt pamatskolē, tur ir gan mērījumi, gan iespēja varbūtības teorijas, gan dažādas ģeometriskās formas un varbūtība. But actually on Thursday, I'm also working with a school where I live who want to use robots completely in their maths department. And here we're finding different ways of using the robot. And this example is actually them using a robot for children to write equations. And this was the lesson plan they came up with, or the idea they came up with, about moving the robot around the screen using an equation and that maths block I showed you a moment ago. Jā, trešdien viņš dosies uz skolu, kur netālu no tās vietas, kur viņš dzīvo, un viņi apgūs, kā izmantojot vienādojumus, var kusināt robots attiecīgi, lai roboti programmā strādā, tiks izmantoti dažādi vienādojumi. We see Fable being used by schools in the literacy lesson, using the language block or the voice block to talk. I've even got schools here where I live where they're teaching Islamic studies with our Fable robot as well. Tad tā ir piemēri no literatūras un valodas, kur roboti tiek izmantot dažādas stāstu veidošanā. Robots šobrīd atrodas Dubajā un, piemēram, viņiem blakus arī skolas, kuras izmanto arī reliģijas mācībā. On the PowerPoint, you will find some examples of STEAM lessons where we also use 3D printing that you can attach to our robots, as well as lessons where we give real-life examples of robots that are used in engineering to solve problems as well. Jā, tātad prezentācijā vēl ir slaidi, kuriem Robs nedaudz pārējais ātri pāri, bet tajā jūs varēs redzēt, kā robotu, piemēram, savienot 3D printēšanu, kur tiek izprintētas dažādas papildus lietas robotam un tā testēšana realitātē, kā arī vairāk reālās dzīves piemēri, kā ar tiem var risināt dažādas problēmas no patiesas dzīves. This is a fantastic example of using, of solving a real-world challenge of cleaning a pipe underground, where the students realized the most effective way of cleaning was to use a sine cos wave to clean the pipe. Tad šis ir viens no tādiem piemēriem, kur uzdevums skolniekiem bija iztīrīt trubas, un tas bija tas, kā viņi izveidoja šo te risinājumu, un kas bija nepieciešams, kāda tipa ierīces viņiem bija nepieciešams, lai šo te iztīrītu. Believe me, the children had to explain to me how this program worked. Tas, ka viņš saka, ka bērniem vajadzēja izskaidrot viņam, kā šī te programma darbojās, ko viņi bija izveidojuši. And then we see many examples again that you will have this PowerPoint where we use Fable in science. Un ir vairāk piemēri, kā Fable tiek izmantots arī zinātnē. Varēs paskatīties detalizētā prezentācijā pēc tam. Šeit var redzēt, kā tika aizmesta bumbiņa trajektorijā. And the ball there being thrown accurately into a glass because a robot will carry out a task exactly every time. Tātad uzdevums bija dabūt bumbiņu iekšā glāzē, un attiecīgi bērniem bija jāieprogrammē šis, lai bumba vienmēr tāpīt, attiecīgi izmantojot robotu. Protams, bumba vienmēr ielidos glāzē, bet viņu pusē ir jāaprēķina, kāds spēks ir nepieciešams ar kādu ātrumu un leņķi. Examples of using, exploring acceleration and friction. Te ir piemēri akselerācijai un bersē. One of my favorites, wind resistance, using a video on the iPad and a protractor to see the drag of the balloon, which I thought was fantastic. Šeit ir piemērs ar vēja pretestību, kad izmantoja video un pēc tam mērīja to. Looking at centripetal force. Te ir ar
gravitācijas spēku. So lots of examples of different subject areas. Tad piemēri no dažādām vielām, kuras And even physical education, where we have a school in London at the moment who are using the Fable robot arm to play table tennis. ir arī skola, kura izmanto šos robotus sporta stundā, kur roboti spēlē galda tenisu. Also, we have a whole series of AI lessons that teach children how to create. They actually create the AI themselves, build it, and then run it. Viņiem arī ir sērija ar dažādiem mākslīgā intelekta programmām un vielām, un šajā gadījumā viņi, piemēram, viņi paši uzbūvē mākslīgo intelektu un iemācās to vadīt un izmantot tālāk. Where they use an AI algorithm called the KNN algorithm that calculates or does classification. Un kur viņi izmanto KNN algoritmu, lai nodrošinātu klasifikāciju. So it's important to say that our robots have a very low floor to get children and teachers started, but have an incredibly high window or ceiling to challenge even the most able computer programs. Tad tas, ko Robs teica, ir, ka robotiem ir ļoti viegli uzsākšana gan skolotājiem, gan studentiem, bet tas, ko ar viņiem var izdarīt klasēs, ir ļoti, ļoti plaši un arī iet diezgan sarežģītā līmenī. Jā. And we even have universities using Fable who work with secondary schools, or they use it in their computer science departments or with their teacher training. Viņiem arī ir universitātes, kas palīdz skolotājiem vidusskolās, pamatskolās uzsākt darbu, kā arī viņi paši pielieto datorikas un inženierzinātņu fakultātēs. So just before I do questions, just to summarize, Fable is modular, so very quick to build. Tātad pirms jautājumiem tad Robs gribēja apkopot, tad Fables ir modulārs un ļoti viegli būvējums. It has 2 robots that can be combined to build big projects. Tam ir 2 roboti, kurus var savienot kopā, lai būvētu lielākus projektus. We have the hub that can connect multiple robots. Ir centrumās, kuru var savienot vairākus robotus. We have the 2 programming languages. Ir 2 programmēšanas valodas. And I'm going to be very noisy now. Un viņš būs ļoti skaists tagad. It's very robust. Un tas ir ļoti izturīgs. Kā varēja redzēt, viņš daudzīja robotu pret galdu. So it actually really works well in the classroom. Un tas ļoti labi strādā klasēs. So I'm probably best I can answer these straight away for you. I've got some questions that were sent to me by some teachers already. So would you like me to answer them now? Yeah, sure. So the first one, where can robots be used? I think I've shown that today. Pirmais ir, kur robots var tik lietot, un to jau Robs daļai ir atbildējis. You'll find a YouTube site with all our training videos, but also all of our content has videos of me talking about the lesson and how to run the lesson as well. Tad ir pieejami dažādi YouTube video, kuros var mācīties, kuriem var mācīties, tāpat arī Robs ir katram mācību plānam ierunājis video, kurā viņš stāsta, kā to darīt un ved cauri tam visam. And we can always run online workshops for people as well. We have done that in the past as well. Un viņi arī nodrošina to, ka tiek tiešsaistes apmācības. The free tools to use is our software and our app. They are both free to use. It's the robot that you pay for. We can't give away that for free. Jā, no viņa puses tad rīki ir programmatūras ir bez maksas. Protams, roboti gan nē, bet programmas viss ir bez maksas pieejams.
When we talk about motivating young people, I have worked with, well, I've been doing robotics for 30 years. I've worked with tens of thousands of students. And of the 10, you go first. Tad par šo jautājumu, kas ir par to, kā motivēt skolniekus pabeigt, ko tie ir sākuši, un kā iedrošinot viņus domāt un programmēt robotu savādāk, tad robotiem ir pieredze vairāk nekā 10,000 studentu, ko viņš ir apmācījis. And I can tell you the names of the 7 children that never engaged in robotics. Un viņš var nosaukt 7 bērnu vārdus, kuri nekad neaizgāja, nepiedalījās robotikā pārāk ļoti, neiesaistījās. And I still ask myself, why did they not engage? Un viņš joprojām jautā, kāpēc viņi neiesaistījās. But if you look at the statistic, that's less than 0.1% of all the students I've worked with. Bet, ja skatās no statistikas viedokļa, tas ir mazāk kā 0,1% no visiem studentiem, ar ko Robs ir iepriekš strādājis. Robotics is a highly motivating topic that children, when they're given the opportunity to be creative, they really do want to finish what they have started. Robotika ir ļoti iesaistošs veids, un, ja bērniem tiek dot iespēja pabeigt to, ko viņi ir iesākuši, viņi to būtībā arī pārsvarā izmanto un dara. And when I worked in teacher training, Un, ka viņš it's the only course where teachers stay late to do more rather than go home. Ka viņš apmācīja skolotājus, tad tas bija vienīgais kurs, kur skolotājs palika ilgāk pēc nodarbībām, nevis devās mājās. So I had a question about Lego Mindstorms. I will answer it, even though we're not Lego Mindstorms, because I worked for Lego and I was on the development team of Mindstorms. Precise turning with Lego Mindstorms or Lego Boost or Lego Spike Prime is incredibly difficult to do for one simple reason, is that the construction means there's always an element of error. Tātad atbildot jautājumu, kāds bija iesūtījis par Lego Mindstorm robotiku, Robam ir ļoti liela pieredze ar iepriekš strādājot ar to, tad šo te ir pagriezienu precīzi izdarīt ir ļoti grūti. Kļūda. Yeah, and my one piece of advice to anybody using that system is what most people use is physical barriers to make sure the turn has been done accurately, whether that is a wall or another piece of Lego. Okay. Tātad viņa ieteikums cilvēkiem, kas lieto Lego spēku visticamāk pie Mindstorm, ir attiecīgi izmantot kādu priekšmetu barjeru, kura liks robotam pagriezties, un tas būs visprecīzākais veids, kā nodrošināt to, lai viņš pagriež konkrētajā vietā. Or you teach the children that 0.1 of degrees or 0.2 of degrees, take that into account when they're programming so that they get as accurate as possible. And it's interesting. Go on, you finish that one. Vai arī studentiem var mācīt 0,1 vai 0,2 grādus kļūdas iespējamību, lai viņi to var savās programmās jau ierēķināt. Yeah, and even with our robot, because it has fewer building pieces, does do a pretty good 90-degree turn. So you do find that this does, on the whole, a very good turn because it has less building pieces and less chance of error. Tad viņš pēdīja Februāra robotu salidinājumā, lai gan viņiem ir mazāk šīs detaļas, īstumā tā ir priekšrocība, līdz ar to viņa pagriešanās ir krietni precīzāk, jo ir mazāk detaļas un gabali, līdz ar to ir mazāk iespēja kādai kļūdai. And then finally, on our website, which we can send a link to, there will be teaching materials for high school as well. And on our website as well, there is training webinars and, that you can book up for as well.
Jā, Rapsēt, ka viņš padalīsies lapu no viņa puses, kur ir atrodami dažādi materiāli vidusskolas skolotājiem, kā arī tur ir pieejami webināri, apmācību webināri par dažādām tēmām, kuras iespējams noskatīties. Okay, I think that's my part done, and I've answered some questions, but I think we have a few minutes for more questions as well. Jā, varbūt kādam ir jautājumi, tā es jau skatos. Tātad, viens jautājums ir, kādu vecumu, no kura ieteicams apmācības ar Fable Robot. So, Rob, so one of the questions, and I kind of know the answer, but you might have a better view, is from what age Fable can be used? That's a really good question. Again, it depends on the school. We sort of say 6-7-year-olds up to university. But even with young children, if you give the robot to them pre-built with a tablet, they can still use the robot for things like remote control. It's about whether they can pull the pieces apart. And that, again, depends on the children. I've seen kindergarten departments use our robots as well. So you can go as young as that. I would say our sweetest spot is sort of 7 years old up to 14 years of old. But I've seen schools use it younger, and I've seen schools that use it with older children as well. Tad vecums ir diezgan dažāds. Tas tā kā vislielākoties viņi lieto no 7 līdz 14 gadiem, bet ir arī gadījumi, ka lieto bērnu dārzos un arī vecākās klasēs. Līdz ar to tas vecuma griežums ir diezgan liels atšķirībā no bērnu spējām un to, cik viņiem ir apguvuši robotika, sevišķi ņemot vērā sākumā bērnu dārziem. I think with the really young children, I would probably always stay with the spin module. And that's only because of the robot arm that moves with tiny fingers. You don't want them putting fingers near the robot arm. So with the really young children, I would probably stick more towards the spin module. But that's all about just my personal preference. Jā, Raba rekomendācija tiem, kas vēlas sevišķi bērnu dārzos lietot šādu tipu robotiku, ir izvēlēties tikai un vienīgi tā kā šo te braucamo daļu, tāpēc, kad rokā ir tā kā locītava un tur ir vairāki mehānismi, kuros vienkārši bērniem var pirksti, viņi var ielikt, viņi var iespēt, viņi var saspiesties, līdz ar to tur ir lielāks risks, ka kaut kas var notikt, lietojot, kamēr šajā te apakšējā daļā, kas ir braucamā daļa, tāda riska nepastāv. Varbūt ir vēl kādi jautājumi par robotikas uzsākšanu. Kā minējām, Romam ļoti liela pieredze, viņš šobrīd vairāk koncentrējās uz Fable, bet varbūt jums ir vispārīgāki jautājumi, ko jūs gribētu dzirdēt atbildes. Jūs varat droši arī rakstīt, cik tāds robots maksā, varbūt uz to var atbildēt mans kolēģis Jānis. Bet mēs nosūtīsim e-pastā, jo robotiem tā... Okay, Lāns, varbūt nebūt, bet mēs nosūtīsim e-pastā šo robotu izmaksas piedāvājumu. Un tad ir jautājums. So Rob, also a question which is very good. How many robots do they need to start? For example, for 24 pupils class. I will quickly also translate the question for everybody. So tā kā jautājums tāds, cik roboti ir vajadzīgi, lai sāktu, piemēram, 24 bērnu klasē. So, please. Very good question. The short answer, and this is normally for most robotic platforms, we normally say 2 children or 3 children per robot is the sweet number. Mm-hmm. But there is another answer as well. Tātad pirmā atbilde ir tāda, ka uz vienu robotu ir 2 līdz 3 bērni. So the longer answer, something we're investigating at the moment, is the idea of having more hubs to robots. That if you've got 2 hubs next to each other and 1 robot, they just need to change the color of the robot to match the hub to then pass the robot to the next group. So there is another way of doing it that requires more classroom management for the teacher, but
you could have fewer robots in the classroom because, and the main reason is that most robotic lessons, the robot is only ever in use for 50% of the time because you're programming or you're talking with your partner or talking with the teacher. So you could share a robot by having two hubs, red group and a blue group, and then all you do when you turn your robot on, if you're the red group, for example, and you want to pass it on to the blue group, you can then change it to blue. So you could have fewer robots in the classroom. Tātad lieta, ko viņš šobrīd arī aktīvāk pēta, nedaudz pārfrāzēt, ko viņš saka, būtībā ir tas, ka varbūt varētu lietot arī mazāk robotus klasē, tāpēc, ka roboti netiek pielietot pilnībā visas stundas garumā, un visi bērni arī to visu laiku nedara, jo daļa no viņiem, kamēr viņi programmē, roboti ir brīvi. Tas, ko viņš šobrīd pēta, ir tas, un padziļinātāk izskata, kā viena centrumēzgu lietot vairākiem robotiem, attiecīgi nomainot šīs, cik labi tas priecāks darbojās, jo tas darbojās, bet cik labi tas klases ietvarot darbojās, nomainot šīs krāsas un daloties, piemēram, kad uz divām grupām ir viens robots, un kamēr vieni programmē, otrs strādā ar robotu, nomainot šīs te tikai krāsas uz robotu, un attiecīgi tad vienā centrumēzglā, piemēram, sarkans, otrā ir zils. Tas gan prasa vairāk, protams, klases no skolotāja puses vadību un skakošanu līdzi. Un arī čatā mums kolēģis Jānis ielicis ir cenas tiem, kas ir interesējās par to. Nākamais jautājums ir par kādu parametru vajadzīgu datoram. Cik es zinu, nav īpašas prasības, bet Rob, could you please tell us, is there any requirement for computers for the program to run? Like very specific ones. So you need a device to program your robots. We run on tablets as well. So we have an iPad version, we have an Android version, as well as a Chromebook version. So you do need technology. We're not like a Bebot, for example, where you key things into the robot itself. So you do need a device to run the program. But you don't need like a specific device, like with very much requirements. Tad atbilde tāda, viņu var vadīt no datoriem un no pat planšetdatoriem īpašas prasības nav lielākoties arī no visiem datoriem šī programma ja nav tāda ļoti liela specifikācija tādā ziņā. Vai ir vēl kādi jautājumi? Maybe if there is no questions, maybe you could answer how to start with robotics if you haven't done it yet. What's kind of the first step to take? Es pajautāju Robam, kas ir tāds varbūt pirmā lieta, ko darīt uzsākot robotikas ieviešanas skolā? Keep it simple. Tad viņa atbild ir nesarežģīta. And the important thing is it all depends on the school focus as well. So is it coding that is the focus? Is it mathematics? Where is the best place to fit robots in? Most schools fit it into coding because coding is an abstract subject. And by using a robot, you bring that subject to life. And we know that with kinesthetic learners, having a robot just means that people learn the concepts of coding much quicker. So often people use it in coding first. Then comes STEM. So within the STEM lessons, if you're running a STEM program, some schools use it in the STEM program, and then others use it or starting to see uses of it in maths. But for me, probably the easiest way to introduce robotics is through the coding or ICT lessons first, because people have coding lessons, so you can give them a hands-on experience. Tad tas, ko viņš papildināja pēc tam, ir, ka tas ir atkarīgs no tāds, kāds ir skolas fokus un ko tieši skola tā kā vēlas uzsākt. Vai tā ir programmēšana, vai tā ir matemātika, lielākoties uzsākt tieši ar programmēšanu, jo tā ir iespēja šos programmēšanu atdzīvināt un ļaut skolniekiem saprast konceptus un redzēt viņus dzīvē, kas palīdz viņiem viņus labāk iemācīties, pēc tam pārsvarā tiek lietots jau tādās eksaktējās zinātnēs, fizikā,
Zināt, mums īsti nav Latvijā, bet līdzīgos tādos STEM priekšmetos, un tad jau Anam arī vairāk sāk pāriet uz matemātiku, bet viņa ieteikums, protams, vieglākais ir tieši programmēšanā. Jā, vai varbūt ir vēl kādi jautājumi? Ja jums varbūt parādīsies jautājumi pēc tam, jūs varat droši iesūtīt, mēs nosūtīsim Robam. Yeah. So it looks like there's no more questions. But oh yeah, no, that was Yanis. So yeah, I told them if there will be any questions, I can forward it and answer later. But currently, it looks like that we're all finished up, and also it's time. So thank you. Brilliant. Thank you very much. Jā, paldies jums visiem, un ceru, ka jums noderēja, un ja jums kādi jautājumi, droši rakstiet, un mēs būsim priecīgi atbildēt. Un paldies Robam arī par piedalīšanos. Tā, paldies jums! Thank you very much. Bye-bye, everyone. Bye!